Re! Viss ēters ir te! Koncertdārzā Pūtvējiņi izskanēja diriģenta Gunta Kuzmas veidotā koncerta programma, ko izpildīja Liepājas simfoniskais orķestris. Diriģents orķestra vadība oficiāli pārņems sākoties jaunajai sezonai septembrī, bet jau tagad tiek domāts par repertuāru, kas būtu interesants publikai. Tas pamata akcents ir turpināt attīstīt darbu pie latviešu muzikas. Ir daudz jauni pirmatskaņojumi iecerēti, ir iecerēti arī ieraksti, turpināt tad ierakstīt jau latviešu simfoniskās muzikas klasiku. Un, protams, spēlēt simfonisko, ja tā varētu teikt, zelta repertuāru pasaules. Koncertu programmas izveidē piedalījās arī solisti, domājot, lai abas daļas papildinātu vienu otru. Mūzika tika izvēlēta ar vasarīgu, vieglu un gaišu noskaņu, lai tā būtu iederīga koncertdārza vidē. Koncertu pirmajā daļā uzstājās pianists Vesterds Šimkus ar amerikāņu komponista Džordža Geršvina 1925. Gadā radīto klavieru koncertu. Tas ir jaunums manā repertuārā, ko es esmu speciāli gatavojis šim koncertam. Un ar to es arī pielieku punktu visa Džordža Geršvina klavieru mūzikas daļradas apgūšanai savā repertuārā. Ņemot vērā to, ka viņš pats bija ne tikai izcils komponists, bet arī lielisks pianists, man pašam ir ļoti, ļoti tuva, jo tajā apvienojas improvizatoriskums, džeziskums, klasiskās mūzikas tradīcija, virtuozs pianisms, krāšņas, noskaņas, kontrasti un skaistums. Koncertu otrajā daļā klausītājs priecēja Hollywoodas komponista Johna Williamsa mūzika, kas rakstīta Stīvena Spilberga slavenajai filmai Noķer mani ja vari. Bija, protams, prātošana kopā ar Gunti Kuzma, diriģentu, un bija vairāk varianti, bet Johna Williams svīta SKP-c bija tomēr tas atbilstošākais skaņdarbs šim vakaram, un mūzika patiesībā ir ļoti tēlaina, ļoti krāšņa. Festivāla Liepājas vasara programmā paredzēts vēl viens noslēdzošais koncerts augusta beigās, kurā kopā ar Liepājas simfonisko orķestru uzstāsies rokmūzikas grupa Pērkons. Inga Miglone, Jānis Goldbergs, TV Kurzemes.